Viss, es esmu noskaņojies. Mēs ar Vāclavu Reku tur esam arī. Pagad 25 gadi sanāk, ja, kad tu esi nokapājis. Un tagad ir 26. Pilni 25 ir, jā. Labi. Nu, par to zelts jau ir patiem 25. Tajā laikā manas zināšanas par instrumentiem, Mārtiņ, bija tādas. Es saņēmu pirmo algu un nopirku Kreberu urmašīnu. Ne tikai sportā, bet arī uzņēmēju darbībā ir iespējams izcīnīt sudraba un zelta medaļas. Par ko viņas ir iegūtas, skaties lielajā intervijā ar šo medaļu īpašnieku Kārli Eglīti no Festool Latvija. Kārli, 25 gadi vienā uzņēmumā. Tas ir tāds diezgan liels retums ne tikai Eiropas mērogā, bet no Latvijas tas ir viennozīmīgi liels retums. Vai tu atceries savu pirmo darba dienu Festoolā? Tieši pirmo darba dienu es neatceros. Es atceros intervijas kaut kādas no tā laika. Tieši pašu darba dienu nē. Tad bija konkurss. Jā, bija arī konkurss. Vai tu atceries, kā tu nokļuvi līdz tām intervijām, kas tev uzrunāja? Tajā laikā es strādāju guļbaļķu tādā ēku, pat ne ēku, tur dažādi izstrādājumi no masīvā koka ražotnē Cecīļos pie Līgatnes. Un mans tā brīža darba devējs bija Festo pneimatikas klients. Tā ir viena tāda tā kā saistība, un otra saistība ir tāda, ka mana maģistratūras kursa biedra sieva tajā laikā bija Festo grāmatvede. Un viņš, kad man piedāvāja, viņš saka, vai tu negribi iet tur Festo, tur pa instrumentu inženieri, tur tā kā pa pārstāvi. Tur tās kondīcijas bija švakākas nekā man bija tajā brīdī, un es tā kā, nē. Un tajā manā esošajā darba vietā bija tā, ka mums tur bija liela plāna, un es tur biju arī tehnologs, un apmēram tā, ka septembrī vai oktobrī bija jāatver cehs jaunais, bet tur jūlijā vai augustā vēl nekā nebija. Un es tam darba devējam savam, tur Egonam Garklām, tur saku, es biju tāds jauns censons tajā laikā, un es tā kā, gribēju visu izpildīt, un es jau, kaut kā naivi ticēju, ka viss tas, ko mēs runājam, un ka visi tie sapņi un plāni ļoti viegli termiņos piepildās, un tā jau nav. Un es viņam tā kā pārmetu, es saku, mums tur jāatver cehs, mēs te neko nepaspējam, un vispār es eju uz Festo strādāt, bet tā bija tāda tā kā manipulācija vai šantāža. Es pat it kā netaisījos. Un Egons atbrauc nākamajā reizē pie Festo kolēģiem, un laikam apjautājis, vai tā darba vieta ir, un ko viņi vispār tur meklē. Viņš saka, pie mani viens normāls džeks ir. Un tad sanāca tā, ka es strādāju pie viņiem tur Cecīļos, un man zvana telefons. Un svešs numurs, un es paceļu, bija jau mobīlie tajā laikā, un man zvana, un Kaspars zvana. Kaspars Ziemels no Festo. Es saku, mums tavu telefonu iedāva, vai tev neinteresē? Tā kā konkursā piedalīties, tā kā tas amats vai neinteresē. Un tajā brīdī es domāju, tas ir tāds tā kā likteņi, tā kā ja divas reizes viena un tā pati tā kā informācija un vieta, es jau tikko tajās Cecīļos biju sācis strādāt, un man mainīt kaut ko tajā brīdī likās, tā kā, jocīgi, un arī drusku tā alga bija tā kā zemāka. Bet es saku, vai nākšu uz interviju. Nāc, ar Kasparu sarunājumu laiku, atnāc tieši šeit, Deglau, tad šitā adrese bija Deglau 60. Tieši otrajā stāvā, jo tajā Mārtiņa ir zina, ka es esmu šajā mājā bijis gandrīz visos stāvos. Es pieļauju, ka es viens no ilgākajiem šeit īrniekiem, jo Festo office jau bija 98. gadā, kad es atnācu. Festo office bija remontējis, vēl es atceros, Rūja un dēla firma, un tas bija tāds tā kā pirmais eiro remonts. Mums bija iekārtie griezti, radiatoram priekšā bija paneļi no Skaidens. Un Holandas kolēģis, tas, kas bija atbildīgs tajā laikā, Alfons, viņš bija no Holandas office lietot to flīžveidi, to paklāju atvedis. Mazlietot. Viņš bija officā ieklāts. Un tas office tiem laikiem izskatījās diezgan moderns, bet visa šī ēka bija kā padomju laika ēka, jo šī bija Remula rūpnīcas administratīvā ēka.
Un tagad, kad būvē Lidlu, tur vēl bija ražošana, kura tad, kad mēs te strādājām, mēs vēl pa tādu tunelīti, šeit tieši otrā stāva galā bija tāds tunelīts, un mēs pa to tunelīti gājām uz to ēku, tur bija ēdnīca. Tur bija Pa taloniem, ja? Nu, nē, pa naudu, bet jā, nu, tas ir senas laiks atpakaļ. Vai tad, kad tev uzrunāja no Festo tajā laikā, piedāvāja šo te vietu darbā ar šiem instrumentiem, vai tu pirms tam jau kaut ko zināji par Festola instrumentiem, vai tev tas bija pilnīgi kaut kas jauns? Tajā laikā manas zināšanas par instrumentiem, Mārtiņ, bija tādas. Es saņēmu pirmo algu un nopirku Kreberu urmašīnu tajā Goguļielas tirziņā. Un es vēl vairākas reizes tur apstaigāju tos pārdevējus, un es kaulējos pa to vienu latu, un tā urmašīna, man liekas, maksā 22 vai 25 vai 24 lati. Bet nav tev viņa saglabājusies, ja? Es neatceros, vai es paspēju izmest vai nē. Varbūt, ka nē. Tad es vēl nopirku Steinīlu fēnu. Man šķiet, ka tas gan ir saglabājies. Un bija domājis, ka es katru mēnesi pirkšu instrumentus. Un vienīgais, kas bija, vēl es no savu kursu biedra zināju par Bošu, ka ir zaļais un zilais. Un ka ir Vincents veikals uz Miera ielas, un tur ir zilie Boši, kas ir tur, kosmiski dārgi, bet tie ir profesionāli instrumenti. Un ka tas ir kaut kas tāds baigi, krūts, tāds augstākais plaukts, un tas ir tas pats. Un tad pa Festo, tajā laikā jau Festo, kā uz katalogu, jā, Festols Festo. Es ienācu uz to pirmo tikšanos, tā kā vai intervija jau tā bija, vai tā, laikam tā bija, bet man sagaidīja Valters. Kaspars bija tas atbildīgais, un Valters man sagaidīja un pieveda pie tā Festola stenda, pie Festo stenda. Tur karājās kādas 7-8 mašīnas. Zāģis, kā šodien atceros, ar to svārstēdu ripas aizsargu, tajā laikā ar tādu bija, un viņš tur tā vaļā, un tur tā ripa stāv. Valters neko daudz nezināja, viņš saka, rips ražo leicis Festolam. Leicis es zināju. Un es redzu to ripu, tas zobs un tās kompensācijas ir ielas, skaidrs, kvalitīvs produkts. Un Festo man sākumā likās, ka tā vispār ir itāļu firma, jo saucās Festo. Egons bija tās Penemptiks klients, un viņš mums rādīja cilindrus un tos cauruļvadus, un visādas savienojumus, un viss tur bija tik ērti, tu nogriezi tādām speciālām šķērītēm, savienotos 3 gabals un saslēdz to schēmu, jo Egons izmantoja Festo Penemptiks savās iekārtās Latvijā ražotajās. Tad par Festo, pēc šitā paša zilā kataloga, jau Lietuvā atrodoties jau uz tādu tā kā, papildus interviju, kur Festo man uzaicināja uz 3 dienām, lai es iepazītu vairāk Festo un Festo mani, un kolēģi novērtētu, vai es varētu tur strādāt vai nē. Tad bija kolēģis Sauļus, kas tajā laikā bija atbildīgais par Lietuvas komandu un par apgrozījumu Lietuvā. Viņš bija uz āra vērsts un tāds riktīgi enerģisks čalis. Te ir dažās fotogrāfijās viņš arī ir. Viņš bija mans vadītājs tos pirmos gadus. Un tad viņš tā vienkārši šķīra to katalogu un man tā stāstīja dedzīgi un ar enerģiju. Un es to pieņēmu par patiesību, jo man nekā nebija, ne ar ko nebija jāsalīdzina. Īsti jau nebija ar ko salīdzināt vēl tā. Jo man zināšana to nebija nekāda, jā. Tā salīdzināšana galvā notika pēc tam ilgi, jo ārēji līdzīgs instruments un cena augstāka. Un cena pret manu algu arī diezgan augsta, pret to sākotnējo ar algu. Un vajadzēja to ticību un pārliecību sevi kaut kā radīt. Viens ir to, ko stāst, viens katalogu, bet to jau it kā visi pārstāv tev tā kā, tev pastāstīt, ka mūsu produkts ir vislabākais. Tagad es saprotu, ka nav jau neviens produkts ne vislabākais, ne kaut kādas nav olimpiskās spēles, kā mēs smejamies. Bet par kvalitāti un ilglaicību es varēju pārliecināties jau kaut kādā ilgākā periodā. Un, ja godīgi, tas izklausīsies varbūt kaut kā, aizkavēti vai stulbi, bet man tā pārliecība radās pēc apmēram 4 gadiem. Tāda īsta pārliecība. Es arī remontēju tajā laikā instrumentus. Remonta apjoms bija mazs. Pats remontēja, ja? Pats remontēja, jā. Tas bija viens no darba uzdevumiem arī intervējot. Es atceros, ka Kaspars, mums te remonts, nav viņš daudz, bet remonts arī tur. Viss jau uz detaļu nomaiņu tur gatavu, tur nav nekādas schēmas, tur jāskatās ar oscilogrāfiem, tur ok.
Es saku, mopēdus esmu skrūvējis, kaut kāds gaismas slodējis, gan jau tikšu galā. Es ar lielu atbildību pieķēros tiem remontiem, un viņi prasīja daudz laika, tāpēc, ka es gribēju, lai viss ir tā kā rūpīgi, un ja tu to dari dienā, tu jau tā kā trenējies. Es atceros, tur tie remonti tur bija maz salīdzinoši, un tad 4, maksimums 5 pa dienu, tā kā, ne jau 8 stundās. Bet oglītes nomainīt varēja 15 minūtēs. Tas jau ir ātri, bet ja tur bija jājauc ārā, mums arī nebija varbūt perfekti viss aprīkojums tajā laikā. Tas tomēr 25 gadu atpakaļ. Jā, 24. 26. Jā. Protams, nav noslēpums, ka šobrīd festivalu sortimentā ir ļoti daudz instrumentu un dažādi. Bet vai tu atceries, cik instrumentu pēc skaita aptuveni bija tad, kad tu uzsāki darbību festivālā? Mūsdienās ir instrumenti nākuši klāt, ļoti daudz ir nākuši klāt akumulātoru instrumenti. Precīzi skaitu es, Mārtiņu, neatceros, bet es atceros, kas tajā laikā bija tie pārdodamākie un populārākie instrumenti. Bija putekļu sūcēji, un pārdotākie bija 2 modeļi. SR151 un SR201. Tad bija zāģi, kādi 3 vai 4 modeļi. Iegremdējums bija ATF 55, tas arī bija pats populārākais. Tad bija vēl namdara zāģis, tas mazais arī AT 55, 85, 65 iegremdējums arī bija AP vai ne AT 65. Kad 5 zāģi ar vadu, protams. Tad bija tā galdiņa sistēma, CMS sistēma, tajā laikā viņi saucās bāzes. Tur varēja šos konkrētos instrumentus ielikt stacionāra izpildījumā. Tad bija figūra zāģis, viens figūra zāģis. PS2, viņš tajā laikā, kad es sāku strādāt, kļuva pa PS200, un viņam bija tikai tā forma ar zemo rokturi. Augstā forma parādījās ar PS300 modeli, un akumulātoru mašīnas bija. Es nepiedzīvoju 7,2 voltus, bet 9,6 es piedzīvoju, 12 es piedzīvoju. Un es piedzīvoju to, ka festivāla klāstā ienāca tēvēdīgā mašīna, kura, kad es atnācu strādāt, sanāk laikam, ka nebija. Bija 2 virsfrēzes, 900 un 2000. Slīpmašīnas bija parastais ekscentrs ET2, ļoti fantastiska mašīna. Vibrācija vispār nekāda, bet mašīna arī bija diezgan smaga. Rotex tajā laikā bija jau RO 150. Un tad bija kantēnās mašīnas. Un tā laika arī tāds, nezinu vai jaunums, viņš īstenībā bija visiem. Mums tā konstrukcija ļoti atšķirās, bija tas Deltex slīpmašīna, kas tagad ir pēda mazajam RO 90. Bija Deltex DX 93. Un tad tām slīpmašīnām tas bija kāds 7, tad 8. Un tad bija vēl celtnieki instrumenti. Bija tas renovācijas frēze SAFs 750, kas tagad pēdējais, pirms viņš izgāja no festivāla klāsta, tas bija RG 80. Kaut kā tā, kā 20, 25 instrumenti. Komplektācijas drusku atšķirās, bet paši instrumenti, kāda ap 20-25 instrumenti. Kaut kāds laiks jau droši vien pagāja, darbojoties Festool uzņēmumā, vai tu atceries savu pirmo ārzemju braucienu? Atceros. Rīktīgi atceros. Uz kurien tas bija? Uz Holandi. Mūsu pārstāvniecība Latvijā, tas ir vācu ģimenes uzņēmums pēc vāciešu iniciatīvas uzņēmās un izveidoja Latvijas pārstāvniecību, izveidoja holandieši. Un mans pirmais vadītājs arī bija holandietis. Un pirmais brauciens bija uz Holandi. Es vēl atceros, mēs braucām kopā ar Festo Jāni. Viņš uz pneimatiku un es uz instrumentiem. Jo tad vēl tas bija tā kā kopā. Tad pasaulē tā kā dalīja nost jau pamazām. To Festo zilais paliek pneimatiku un Festo, kad es atnācu, bija vēl tāds jocīgs pārējais laiks, kad Festo bija ar zaļiem burtiem. Bet tas bija pēc 4 jau nostrādātiem gadiem. Bet tas bija tavs pirmais tāds ārzemju brauciens vispār? Man tagad jāpadomā, ārpus Lietuva, Pēterburga, uz ārzemēm, kā tajā laikā uz ārzemēm, man tas bija pirmais.
Ar Ļotaku, jā. Ar Ļotaku, jā. Ar Ļotaku bija lidojis uz Pēterburgu, kad students bija tulpes vedā. Ar lidmašīnu? Ar lidmašīnu. 4 kastes tulpi, kadrā 250 tulpes un 3 dienās. Aizvedāts turien arī tirgojāt, jā? Un atpakaļ ar rubļiem? Ar rubļiem un ar vilcienu. Ko tad ar Ļotaku atpakaļ? Nē. Tas, lai tās tulpes mēs aizvestu kaut kā. Ātrāk. Nezinu, neatceros, kad mēs tā izdomājām. To vairāk mans tas čoms izdomāja. Nu jā, un Holanda un pārstāvniecība, tas bija tāds ar foršs atceros, kā tagad. Tur bija Delftā, tā bija Delfta Holandē. Tā pārstāvniecība laikam arī bija turpat. Es atceros, ka tika pieminēts, ka tur ir festo dzīvoklis, kur tie, kas atbrauc, vai arī kāds grib ceļot ar mašīnu vai kaut kā vasarā, tad varēja to dzīvokli tā kā nobukot un pieteikties, un tad nebūtu jāmaksā pa viesnīcu un varēja tā kā tur padzīvot. Un tad tie, kas brauc arī tā kā komandējumos, tie tādā dzīvoklī arī dzīvoja. Un es atceros, mēs ar Jānu aizējām uz darbu abi divi. Tā kā, es neatceros, kā mēs atlidojām, vai mums kāds brauc pakaļ, vai mēs aizbraucām. Bet mēs aizējām uz to pirmo darba dienu, es iepazīstos ar tiem Holandas kolēģiem. Un viņi man arī, protams, vadīja pa dīleriem un pārstāvniecību. Tajā laikā tur vadītājs bija Frans de Konings. Jā, viņš ir citā saulē, bet viņš, man liekas, bija toreiz no Blackdecker nācis. Viņam bija tas mārketings un tā pieeja tāda, ka festo ir jābūt visur. Pie visiem partneriem un visur. Un Holandē tajā laikā bija slaveni, es baidos tagad samalot, 400 dīleri plus vēl 400 automotīvie dīleri. Kaut kas ap to. Un es atceros, mēs aizjām uz to darba dienu un tajā Delftas dzīvoklī tie arī ir pagrabā riteņi. Te var tā kā pabraukties uz to pilsētu, aizbraukt vakarā. Bija tāds kultūras šoks viegls, jā? Ka tev tur ir arī riteņi, ar kuriem tur var pabraukt atmierīgi. Tad es to tā kā, neuztveru varbūt tik ļoti kā vērtību, jo man tajā dienā vakarā jau bija smartiņš festo iedots. Un Jānis nāk ārā pa Nemtikas kolēģis, kas ir it kā bagātāka, plašāka viss tā saimniecība un ražošana un apgrozījuma miljonos daudz un varbūt pat jau miljardos lielāka, bet man kolēģi ir iedevuši smartiņu, ko viņi dod dīleriem, kas ir līdzīgs tam CT putekļu sūcējiem 22, 33. Viņš bija arī noformēts kā putekļu sūcējs un deva partneriem, tad viens smartiņš bija brīvs. Šie saka, šeit tev smartiņš, jo bija arī tā, kad man bija viena tikšanās ar kolēģi kaut kādā attālumā no tā mūsu dzīvokļa. Bija jābrauc tā kā uz turieni. Arī te neaizmīsies. Arī te neaizmīsies, un man tas bija arī, kā tu saki, pirmā reize aiz priekšskara. Tajā laikā jau priekšskara nebija, bet pirmā reize un tās ārzemes un tās daudzās joslas un lielie ātrumi un navigācija. Es neatceros, vai jau bija navigācija, bet tā viņa bija ļoti lēna un karta bija, un es pašāvu garām tam pagriezienam. Un es zvanu tam čalim, ar ko man jāsatiekās. Viņš saka, nestreso, take your time tur. Kad drošība pirmajā vietā, ka tu apgriezīsies pēc, tur tiešām bija pēc gandrīz 20 km, varbūt ne 20, bet likās ilgi. Un es tad drusku nokvēju, smartiņš ātri gāja. Es 140 gāju. Ar putekļu sūcēju 140, jā? Un es spiežu tur bremzi un viņa ABS nostrādāja. Es tā šārpāk piebremzēju. Bet es zināju jau, kas ir ABS. Pirmā man darba mašīna bija Forda Siera, vecā Siera. Drīz viņa pēc tam paņēma Jānis, un tam man bija bišķi jaunāka Siera, ko Kaspars bija braucis. Tā bija 92. gada, tā pirmā laikam bija 88. gada. Jā, 88. gada. Bet tajā laikā jau kā menedžerim tev šeit Latvijā dienesta auto bija diezgan retums, teiksim, citu jomu uzņēmumu, teiksim, dīleriem. Jā. Tas tur nebija gluži katram, bet bija arī firmas, kam jau tajā laikā bija tā kā labāk pat braucamie. Bet, protams, es biju studējis, pabeidzis, sācis strādāt Ceceļos pa tehnologu, mācījos maģistratūrā. Man, protams, bija pašam savs tur vecais vācu auto, kas bija mūsu ģimenes auto. Un, man tas, kad būs darba mašīna, to man tā kā teica pie bonusiem, bet cipars bija mazāks. Es jau neizvērtēju tajā laikā, ka mašīnas izmaksas man no ģimenes aiziet nost. Bet
Bet mašīnītis bija, un viņš visu laiku bija manā rīcībā. Tā līdz šim brīdim kaut kādas darba mašīnas ir bijušas, vēlāk arī jaunas. Bet tajā laikā bija tas, kas bija. Kaut kas lietots no Holandas. Jā. Vai, teiksim, tā vizītes laikā Holandē tev neradās tāds, es nezinu, vai to var saukt par kultūras šoku, bet kaut kas varbūt uz to pusi, kā tajā laikā izskatījās un strādāja tur meistari, un kā izskatījās un strādāja meistari šeit, Latvijā? Holandē bija, Mārtiņ, tā, ka tie pārstāvi, kas bija tādi festuli čaļi ar tādu apmēram gada gājumu, kā es esmu šobrīd, un ar apmēram tādām pat pieredzēm, tur 15 gadi, 20 gadi varbūt bija jau kādam viens tur kaut kad vai drīz pēc tam saņēma arī zelta medaļu. Viņi man vairāk veda pie partneriem, un mēs to demo taisījām arī tā kā partneriem. Viņi arī parāda, tur partneriem uzliek galdiņu, tur parāda, pastāsta. Šoks par to lielumu, protams. Tur pie dīlera varēja veikalā būt tur palete ar urbmašīnām, piemēram, noliktavā mums tur ievada tur palete ar urbmašīnām. Un mēs te pasūtījām tur pa vienai, un laimīgi, ka tur nedēļā nopērk tur vienu instrumentu sākumā. Patiešām tā. Un tas apjoms un lielums un Lietuvas pārstāvniecība jau arī bija lielāka. Viņi jau tā kā kūrēja mani. Es atceros arī pirmos dīlerus. Viens, kas bija tāds tā kā šoks, man bija tāds priekšstats, kā dzīvojot šeit, mācoties šeit. Mēs taču bijām bišķiņ tomēr padomju kultivētie produkti, kaut kā nezinu, vai tas nāca arī no bērnības. Man likās, mēs šeit, visi baigi protam, jā. Padomu Savienību, tur nezinu. Mēs esam baigie praktiķi, jā. Mēs varam bremžu klučus samainīt, ja vajag, griestus nobalsināt. Un man bija radies tāds priekšstats, ka ārzemnieki ir tādi totāli specializējušies, katrs tur savā sīkajā jomā neko blakām neredz. Un man tas, es ar tādu priekšstatu dzīvoju, es jau nekad ārā nebiju bijis. Un viens no tiem menedžeriem mani veda, viņš saka, reku teiši rocis tur mašīnā izpūtēja pirku. Reku, man te māja te pat domā, vai brauksim apakaļ, tur iebrauksim uz tēju. Un mēs iebraucām. Un viņš parāda viņam darbniciņu, tur lenzāģi, tur lietotie festuli instrumenti, festo tajā laikā vēl. Viņš saka, es tur to taisu. Parādīja arī, viņam bija hobijs tajā laikā, man tas likās, kosmos. Viņam bija hobijs, es zināju, ka ir audio lietās hobijs, un tur visādi pastiprinātāji lampu un atskaņotāji. Viņš man uzlika plati un pasildīja to lampu atskaņotāju, kamēr mēs tur dzērām to tēju. Viņš saka, vēl bišķi būtu bijis jāpasilst, tā būtu bijis tā kā labāk. Viņiem bija liels, laikam arī, ne šoks, bet interesanti, ka es atbraucu no tādas jocīgas vietas, zināju operu mūziku. Un viņš uzlika tur tos kaut ko no operām, un es tur šo to zināju. Paldies mammai. Un viņš saka, tam atskaņotājiem galviņu maksā, tā adatiņa maksā 3000 vai Deutschmarks vai, tur tos guldeņus. Īsāk sakot, adatiņa ir, kosmos. Ok. Tas man likās, šausmīgi dārgi. Bet viņš dzīvoja vienkārši tādu parastu dzīvi ar darbniciņu, ar šķūnīti, tur vaļā, tur pat nav, tur nebija pat aizslēgts durvis. Tur bija tā kā noimīta un tā kā vaļā, tur varēja ieiet. Neatceros, apkārt bija sēta, nebija. Un tad man tas priekšstats, kad visi ir tik šauri specializēti un neko neēdz, ārzemnieki visi ir lempi, ja neko neēdz. Man tas tā kā mainījās, un es domāju, ok, varbūt, ka viņi arī ir lempi, bet tie džeki, kas strādā festivālā, tie tādi praktiķi. Jā. Tāds priekšstats, ko tur liekties? Muļķīgs priekšstats, bet ja tu dzīvo kaut kādā ierobežotā vidē, tu vari dzīvot savā galvā. Jā. Un tu atbrauc no sava pirmā ārzemju brauciena, iespaidiem bagāts, iedvesmots, sāki braukāt intensīvāk pie mūsu meistariem, pie mūsu dīleriem. Vai tu atceries, noteikti jau, ka tu atceries, kāds bija tajā laikā, tas ir 25 gadi atpakaļ, Latvijas meistars? Kas, teiksim, ir festulu klients, tas ir galdnieks, mēbeļnieks, namdaris. Tajā laikā bija tā, kad aizbrauc tur, tad ļoti gribējās izzināt visus tos tehniskos sīkumus. Tāpēc, ka mūsu meistariem, mūsu cilvēkiem maksāja tādu, salīdzinoši lielu cenu par instrumentu, gribējās visu izzināt tā kā līdz pēdējiem sīkumam. Un man pa lielu izbrīnu bija tā, ka daudz neko jaunu tehniski neuzzināju, bet es ļoti daudz pievērsu uzmanības tieši tam, ko viņi stāstīja, kā tai komunikācijai. Ja patina atpakaļ to laiku, tad Latvijā cena bija
nepieejama. Un kaut kādā mērā tur instruments maksāja 300-400 lati, maksāja zāģis. Un tam meistariem likās, ka pirkstos zāģi, tad tur ir, es nezinu, viņš ir tāds kaut kāds kosmisks. Kaut gan tajā laikā tie citi profesionāli jau maksāja līdzīgas cenas. Festivālam bija vienkārši kaut kādas papildus priekšrocības. Es atceros vienu veiksmes stāstu, ko viens klients stāstīja. Viņš bija nopircis zāģi, un visi viņa tie līdzgaitnieki saka, tu esi tūls, tu esi traks, priekš kam tu pirki tādu zāģi. Viņš tur maksā 400 latus, apmēram, un priekš kam? Tas var nopirkt lētāk. Viņam patika, un viņš bija to iegādājis to zāģi. Un tas veiksmes stāsts un tas gadījums ir tāds, ka viņš bija kaut kādā objektā, kur viesnīcā bija atvestas durvis. Es nezinu, no kurienes tās durvis bija atvestas, bet durvis bija pa augstu. Un viņi meklē, kā tās durvis saīsināt un uztaisīt formātā, un redz to čalu, un viņam ir festā zāģis ar lineālu. Un viņš sarunā tās durvis. Vienas durvis pat tur neatceros. Tur bija 100 vai 200 durvis. Vienas durvis bija pa 2 lati, laikam 200 durvis. Viņš vienas nakts laikā tās durvis visas saīsināja. Tajā vajadzīgā formātā nopelnīja 400 latus. Principā atpelnīja zāģi. Un tas tikai parāda to, ka arī tajā laikā varēja gadīties situācija, kur tu pareizi pielietot instrumentu, viņš tev arī atpelnījās fantastiski ātri, jo vienā naktī atpelnīt zāģi. Tā bija tāda īpaša haltūra, tāda veiksme, kad tieši tāds gadījās, bet viņš ar savādāku instrumentu to nebūtu izdarījis. Un viņš arī ietaupīja naudu tiem pasūtītājiem, jo ja viņi vestu visas tās durvis uz cehu kaut kur zāģēt uz formātu zāģu mašīnas, tas transports turp un atpakaļ, tas būtu dārgāk. Un arī cehā jau darbs un aizņemts cehs būtu. Es atceros vēl tādu gadījumu, ka mēs jau bijām piedalījušies izstādēs. Tepat Latvijā, ja? Tepat Latvijā, jā, māja tā bija. Visticamāk, tā bija māja. Un tur bija viena čaļa, tā kā tajā brīdī, kad viņi bija izstādē, es varbūt neatceros, īsāk sakot, viņi atnāk uz ofisu. Mēs arī tirgojām ofisā, bija tajā laikā 3 partneri, cenas bija vienādas, un viņi atnāk pie manis ofisā. Un saka, sveiki, mēs gribam nopirkt turbmašīnu, un mēs gribam nopirkt mazo frēzmašīnu. Es saku, vai jauki, un tad es viņus vedu tur tajā zālītē, mēs tur aprunājamies, es vēlreiz parādu tos instrumentus, un līdz 500 latiem mēnesī varēja pieņemt kasē naudu. No oficiāla pirkums pavadzīme, jo citi, ja kāds kaut ko pirka, mēs devām rēķinu, viņi brauc uz Unibanku laikam tajā laikā, maksāja, tad to maksājumu uzdevumu atbrauc, un mēs izsniedzām preci ar šitiem čaļiem tā kā naudu, un es paprasīju laikam grāmatvedē, ka var pieņemt to naudu, un ok, viņi tik grib tos instrumentus. Un es iedevu viņam kaut kādu nelielu atlaidīti, tur nenoturējās, iedevu atlaidīti. Bet maziņi. Un viņiem jāmaksā, es tagad neatceros, cik, piemēram, 412 vai 407 lati. Es saku, mums ir tikai 400. Un es, labi, pat ja viņi kaulējās, un tas viņiem tāds triks, es saku, ok, bet, lai darījums notikt, es tev atlaidītie vēl tur pāris procentus tur pieliek, un tagad viņiem ir jāmaksā, piemēram, 399, tur 18. Un šie samaksātāji grāmatvedē, es viņam atdodu tās abas sistēnēras, un viņi saka, atvaino, bet tu mums var aizdot trolejbusu biļetē naudu, mums tur laikam 40 centi maksā, es neatceros. Un es viņam aizdevu, jo viņi bija iztērējuši visu naudu. Atnāca uz šejienu un nopirka divus instrumentus. Un aiznesa, viņam nebija mašīna. Nevienam, ne otram. Viņam nebija privātā mašīna. Es pareizi atceros, viņi tajā laikā pelnīja apmēram mēnesī kādas 300 eiro bija labs mēnesis, 270 lati, 300 lati, 270, 350 bija jau ļoti labs mēnesis. Bet tā, ka viņiem parādījās instrumenti, tie viņiem bija pirmie, bet pēc tam parādījās vēl instrumenti. Pēc tam viņiem jau darbs, bet tajā laikā arī cenas cēlās un naudas vērtība mainījās. Tad viņiem bija jau 500 lati un rinda stāvēja. Uz viņiem, jā? Uz viņiem jau stāvēja rinda, jā. Un tad tur bija tas varbūt, ko es iepriekš nepieminēju, ka bija tādi ienāk čaļi pie viņiem, viņi tur būvēja apdari pirtī. Un ienāk čaļi saka, ko te jūs te tik ilgi čakarēties un vēl ar tādiem instrumentiem.
Un tad tie čaļi, kas, ko jūs tur čakrēties, viņi bija mazāk gan aprīkoti, gan arī tas paviršums bija. Vienkārši uztaisīt plauktus, tu vari sēdēt pirtī, un viss ir it kā kārtībā, bet viņi jau bija pasūtīti, viņus bija pasūtījuši tādi turīgāki cilvēki. Tāpēc tam viņi jauc ārā to, ko tie džeki bija uztaisījuši, un pa to ilgo laiku ar tiem krūtajiem instrumentiem taisīja jaunu pirti tiem. Jo tie saimnieki blakus mājās dzīvojot, tu atnāc pie manis vai es atnāku pie tevis, redzu, tavu pirts ir krietni smukāk. Akurātāk, jā, un tu tajā laikā varbūt tur biznesa attīstījās, cilvēkiem parādījās kaut kāda nauda, gribējās kaut ko Uber kvalitīvu, un tad to uztaisīja ar labiem instrumentiem. Jā, tā kā bija cilvēki arī tajā laikā, kas prata novērtēt un ieguldīt. Un bija, protams, jo darbi jau var izdarīt ar laiks tajā laikā, nebija vērtība. Jā? Tad, ja kāds strādāja pa dienu, tad vēl es neatceros, pa cik tur strādāja pa dienu tajā laikā. Es atceros, ka dažus gadus pirms tam man kā studentam braukšana uz Poliju pa $5 dienā likās diezgan liels izaicinājums. Jo tas bija daudz. $5 dienā Polijā lauksaimniecībā pa 10 stundām. Tas ir vēl pāris gadus pirms tam. Noteikti skatītājiem interesē jautājums, vai tie zēni, kas atnāca un nopirka pirmos Festool instrumentus, viņi vēl joprojām ir Festool klienti? Tie konkrētie, viņiem tas partnerība, ka viņi strādāja kopā, viņi ir pašķīrušies, viņi ir vēl joprojām apritē. Viņi vēl pat ir aktīvi apritē. Starp citu, nesen tas viens no tiem vīriem, kas toreiz nopirka, viņš atnāca nesen pie manas ofisā, un mēs izspriedām par šādām tādām rezerves daļām, kas tam vienam viņa zāģu modelim ir jānopērk, jo viņš jau vairs nav ražošanā, bet viņš vēl daudzas no tām bāzes lietām lieto. Viņam ir pirmās sērijas bāzes vēl. Viņš vēl joprojām aktīvi taisa pirts. Viņš ir specializējies, saunus apdara. Jā. Tā ir interesanti. Otrs, viņš izmanto savām privātām vajadzībām, viņš naudu pelnīja savādāk, bet tajā laikā viņi meistaroja. Jā. Tev, Kārli, noteikti šo garo gadu gaitā ir bijuši nevien interesanti un pat kuriozi gadījumi no strādājot uzņēmumā Festool. Varbūt tu vari ar kādu padalīties. Šobrīd divi tādi gadījumi man nāk prātā. Viens pat varbūt ir mazāk amizants. Sen atpakaļ, kāpēc sen atpakaļ? Tagad pēdējā laikā tas tiešām ir mazāk, vai dēļ tā, ka es izskatos pieaugušāks un nopietnāks. Un man cilvēki uzticas. Bet kādreiz bija tā, ka braucot uz instrumentu demonstrāciju, tev ir tā kā jāpierāda, ka viņš ir labs. Tāds jau ir mērķis, iepazīstināt ar tehnoloģiju, paskatīties, vai tas instruments atbilst konkrētam darbam. Un tad vēl tā, ka tas instruments tiek pārbaudīts, kaut kā smagi pārbaudīts. Tajā laikā droši vien par to Festool zināja daudz mazāk nekā šobrīd meistari. Protams. Jā. Un bija tāds gadījums, ka es atnāku vienai guļbaļķu situācijai, vienai guļbaļķu ražotnei, un tur bija tās guļbaļķu mājas un jāslīpē tie gali. Un es dodu viņam tā rases slīpmašīnu rotācijas lēnu apgriezienu tam meistaram. Ne tur menedžers, ne tur kaut kāds meistars vai ražotnes vadītājs, bet pašiem tiem čaļiem, kas strādā. Viņš paņem to mašīnu šitā, pa to baļķi ir ieslēgta mašīna, kas sit. Es saku, ko tur dara viņi? Un tā kā jau ņēma nost un grib viņam atņemt, jo viņš viņu tā kā bojā. Viņš viņu pārbauda. Holandas čaļi, kad es tur aizbraucu, cik tam man bija 25, 27, apmēram. Un es aizbraucu jauns džeks uz turieni, tāds kāds esmu. Un es domāju, tur ir nauda daudz vairāk, kāpēc viņi tur lai nepirkt Festool. Milzīgi daudz, priekš kam pirkt struntīgas instrumentus. Kāds no tiem džekiem, kam tajā laikā ir 50, viņš man stāsta, tu zini, kā bija man vēl pirms kaut kādiem, piemēram, 15 gadiem. Es braucu ar Festool demonstrāciju un rādu slīpmašīnu un putekļsūcēju. Tas priekšnieks man saka, putekļsūcēju neņem, jo viņi man viņu prasīs. Viņš saka, tad es nevaru tev rādīt, jo tā ir sistēma. Ir jāstrādā inteliģenti, kulturāli. Un tā bija tur pirms 40 gadiem. Pie mums tagad putekļsūcējs ikdiena. Jā, bet pirms 20 gadiem nebija. Man bija pat viens tāds gadījums, ko čalis nopirka putekļsūcēju, jauns uzņēmējs, darbojās ar mēbelēm, ar Festool. Putekļsūcējs jau neko it kā neražo, jā. Viņš tikai putekļus savāc.
un viņš sev nopirka uz Ziemassvētkiem kā dāvanu. Un viņš man zvana, un ir tas starp Ziemassvētkiem jaungada laiks, un zin kā, reti jau mēs zvanam pateikt, ka ir forši. Un es domāju, čalim kaut kas neiet žēl, bet jāpalīdz un paceļ. Un viņš zvana, pasaka, paldies, ka tu to putīti sūcēji pārdevi, un kur es ātrāk biju, ko tu man neteici. Tas maina vispār to dzīvi. Kā jau normālos atmiņu stāstos vienmēr ir fotoalbums, jā, pietrūks tikai kafija un kūka. Bet tu varētu pastāstīt, kas tev tajās bildēs ir? Zini, kā tur pirmās reizēs uz tām ārzemēm, kad tika, vai ne, tad fotografēja visu tur stendu. Šitas, man liekas, bija jau no Vācijas, no mācību centra, jau, kad uz tām produktu apmācībām te ar grupiņu, ar kolēģiem. Cik tas gadus atpakaļ ir, jā? Man liekas, šis ir apmēram 4 gadi pēc tās sākšanas. Jo tā Holanda bija 2, mēram. 98. es sāku, un 2000. jau bija bijis tajā Holandē. Un Vācija laikam bija pēc pirmiem 4 nostrādātiem gadiem. Un tad es fotografēju, kā tajā treniņā, te galdi, kā tas salikti instrumenti. Kas šitas nav tas? Šis ir Bernards Švarts, kas tajā laikā bija festivālā nostrādājis 25 vai 30 gadus. Jau tajā laikā. Vai drusku vēlāk viņš dabūja tos 25. Tas bija tas vīrs, kas arī uz Krieviju brauc un strādāja tur un rādīja, kur vēlāk es braucu. Viņš vēl joprojām ir festivālā? Vai? Viņš aizgāja pensijā jau gadus diezgan daudz atpakaļ. Bet principā visu mūžu festivālā? Nu tā. Jā, viņš bija darbmācības skolotājs pirms tam tā kā. Tā. Un tad mēs, te vēl bija tie iepakojumi. Te es fotografēju šito, lai redzētu, kā viņi uzliek. Rekrutētie bezgalīgi gastu savienojumi, viņiem ir uz viena galda 4 uzlikt. Un viss tās te pa viss, kas attiecas uz frēzēm, te var redzēt, te ir visādas frēzītes un lineāli un tā laika piedaram cirkuļi, un te ir tie bezgalīgi gastu savienojumi, visi 4 vienlaicīgi. Tur, protams, kā neizliks reku bāzes galdiem, CMS galdiem, reku tās atduras un viss, kas ir pieejams. Jā. Mums jau parasti stāvēja viens galds un varbūt kāda gara atdura, es jau to klāstu zināju, bet tur bija tā izlikts, kad mācību laikā viņi varēja tā kā, gan tā bija darbinieku apmācība, bet tāpat mācīja arī partnerus un to pašu jau arī rādīja galvu patērētājiem. Jā, te ir daudz no tām mācībām, es fiksēju, tā kā, lai zinātu, ko ar saviem resursiem, ko es varu tā kā izmantot. Lentes slīpmašīnas ienāca no Holzhera, vēl tagad ir tā 75. mašīna. Un kantīšu frēzes arī. Tagad jau ir tā kā, viņš nācis klāt reku simetriks. Tas ir ar kaut kādu 2000 vai 2000, nezinu, pirmais gads. Tas man tā laika vadītājs Vācijā. Tas ir vācu mācības. Tas ir Holzhers un Protuls. Reku Festav kolēģi Jānis ar Valteru. Reku Valters. Reku Kaspars, kas man intervējām pieņēma darbā. Un tas ir tas Valters, kas teica, ka lēdz rips. Ražo. Festivāls pērk lēdz rips. Reku jau ir. Tā ir pārcelšanās no ofisa. Mēs te kaut ko mainījām kabinetos konfigurācijā. Ģimenes uzņēmums, cilvēki bija maz, un mēs visi darbojāmies. Šitā ir mana pirmā jaunā darba mašīna, kas ir pilnīgi jauna mašīna. Zafira, jā. Opel Zafira, jā. Un tas ir Lietuvas kolēģis, kam ar tādu bija nopirkt, un viņi tika pirkt Lietuvā, tur bija lētāk. Un tur bija būtiski lētāk. Mēs ietaupījām 1000 latus uz tā darījumu. Latvijā bija problēmas piereģistrēt. Birokrātija, tad nāca no Opeļa auto, nāca viens džeks, kas atzina, ka viņi ir Opelis. Tur bija kurjos reāli, jo tā auto importētā asociācija bija tur laikam pamazgājusi. Tur nevarēja pieejam, un es tur cīnījos riktīgi. Man tā mašīna, man laikam tas mēnesis beidzās, un tad viņi nevarēja vairs braukt pa ceļu. Un tad viņi tā kā certificēja, ka viņi ir īsti un piereģistrēja. Un, jā, mēs tur ietaupījām. Tajā laikā bija ļoti svarīgi arī tie, starp citu, man tā pirmā jaunā mašīna tika toreiz man, jo es nepaņēmu tur lietoto mašīnu, kas man nelikās tehniski daudz labāk par to, kas bija man. Man bija tas sieriņš vēl, viņš bija dzīvs, bet tad es vienā ziemā riktīgi cietu. Man bija tā, ka viņi nevarēja pielaist. Mēs viņu mēģinājām tur dot uz remontu, un viņi mums
neuztaisīja to kapitāla remontu. Solīja, ka neuztaisīja un ielika it kā ļoti maz nobraukumu motoru. Un tur arī bija slikti viss bija. Un man bieži Valters brauc ievilkt vai brauc piepīpēt no rītiem. Un tad es tā paņēmos to vienu ziemu, tad man teica, vai tad jaunā būs tev, jo pārējiem visiem tas mašīnas gāja. Un šis ir Jelgavā, Mārtiņ, šitas ir Jelgavā. No tādām bildītēm, ko mēs atradām, ko es atradu, es esmu mainījies laikam 25 gadiem. Nedaudz. Izstādē ar auto partneru formulu. Un tas ir zapeņa kapots, uz kuri kaut kāds, es nezinu, 20 krāsu kārtas, pēc tam mēs viņā paslīpējām tur un tad tās pārējais bija redzams. Un te ir Bernards Jelgavā, man liekas, mācībās. Bernards Jelgavā mācībās un Sauļus, kas mans vadītājs bija. Daži klienti, partneri tur. Mans tā laika kolēģis Kaspars Patašs, viņš nebija ilgu laiku ar maniem, bet pastrādāja. Te Jelgavā vēl bija tāds, mēs taisījām mācības partneriem. Man kāpēc liekas, ka bija arī Lietuvas grupa. Jā, bija Lietuvas grupa, un tad mēs uztaisījām tādas bildes, ka viss apačējās un aizvedam un ātri uztaisījām tās bildes. Nu, reku Latvijas tā laika dīleru grupa. Kāds jau te vēl ir tagad vēl joprojām? Skatos, Kārli, tu esi tādu koka skulptūru nolicis šeit ar uzrakstu Winner Challenge 10300 2003. 2007. gads. Kas tas tāds ir? Šis ir Everesta makets, tā kā dabīgi, kā tās virsotnes tur ir. Bet tas Winners neesmu tikai viens. Tie ir visi festivāli. Visi festivāli ir šie Winneri. Tas bija tāds liels izaicinājums. Es neminēšu vārdu, tāpēc, ka es neesmu 100% pārliecināts. 2003. gadā festivāla apgrozījums pasaulē bija 150 miljoni. Tas ir daudz. Un kur ir tas izaicinājums bija tāds, ka viens no menedžeriem saka, ja mēs katru gadu plus 20% apgrozījumā nezaudējam peļņas procentu, mēs 5 gadu laikā dubultojam apgrozījumu. Ģimenes saka, ja tā ir, tad tā ir milzīga balva Vācijā, ka no visas pasaules salido visi ar ģimenēm un tur, 2-3 dienas ēd un dzer un svinam, ja to var izdarīt. Un kaut kādā 2,5 gadā viss ir redzams, ka iet uz to plānu, ka tas ir reāls izaicinājums. Un tad tajā 2007. bija ballīte Vācijā, pamatīgi ballīte, tiešām ballīte. Un tad, kā tādu gājienu Everestā un to milzīgo apgrozījumu pieaugumu sasniegšanu un tādu milzīgu mērķu, jo tas ir baigais izaicinājums. Jā. 5 gadi pēc kārtas, plus 20% pa visu pasauli un tā kā dubultot apgrozījumu. Tas ir izaicinājums. Jo tas jau viss ir ne tikai jāpārdod, bet arī jāsaražo. Un katras valsts vadītājiem iedeva tādu statuiņu. Un mēs tur visi satiekamies. Krievijas vadītājs zina, protams, Lietuvas kolēģi zina, un mēs esam uz skatuves. Holandas kolēģi zina, mēs viens otru tur apsveicam tie, kas zina, un es stāvu, man tas Everestiņš rokā, mana komanda tajā laikā, mēs tad 4. Mana komanda tur ir, tās skatītājas un ģimene arī, un es stāvu tā un domāju, es esmu 1% no visas tās ballītes. Un šobrīd es esmu ar lielāku apgrozījumu 0,2% no tās ballītes. Latvija. Visi mani klienti man ir mīļi un svarīgi, un viņi arī jūtās varbūt tā kā pagodināti un lepni, ka viņi ir festivāla klienti. Un es arī. Bet mēs sastādām 0,2% no kopējā. Ir klāt vēl Amerikas un Ķīnas tirgus. Jā. Un tad tie apgrozījumi ir daudz lielāki. Un tagad mēs to 1% sasniedzam kopā ar Lietuvu, Igauniju un Ukrainu. 25 gadi festivāla, aiziet 26. gads, Jā. zelta medaļa. Kas ir nākamā, Kārli, virsotne, ko tu vari sasniegt strādājot festivālā? Cik es saprotu, 1% uz Latviju, tas ir tāds jau kaut kas vairāk par Everestu. Tas jau ir vairāk, jā. Kosmos. Tas ir jau 5-kāršot Latvijas apgrozījumu. Ja visi hobbyisti kļūst par riktīgiem festivāliem, tad jā. Tad vismaz pa 2 instrumentiem katram. Oi, tur daudz vajag, jā. Jāpaskaita. Tas zelta medaļa un tas goda raksts, un tas ir
Ir tas ģimeniskums, Mārtiņ. Mēs jau ar tevi kopā, kad bijām Vācijā uz to influenceru pasākumu. Nu, bija taču ģimeniski diezgan. Tu sajūti to. Un es to ģimeniskumu ļoti sajūtu tajos pirmajos gados, vienās tajās mācībās Vācijā. Kas tad tā pa tanti ir? Tur es domāju, ko tāda konzita tur stāv tur. Un tā ir Gerda. Un viņa, dibinātāja meita. Un viņa prasa, ko tu domā tur par to. Un tas bija tā tuvu. Mēs visi bijām ļoti lepni, ka mēs esam cilvēki. Arī bija mazāk ēdnicā, bija mazāk cilvēku Vācijā. Kā tagad ir pilns tur. Tur ir jaunie kadri un visādi tur nepieciešami uzņēmumi un cilvēki. Bet tajā laikā mēs bijām mazāk. Tur pēc 10 gadiem es atceros, tas bija Stefans pasniedz. Man te bija Marijos Stefans pasniedz to sudraba medaļu. Kolēģi bija iztulkojuši to vēstuli lietuviešu valodā. Priekš tevis, jā? Man tas ir ok. Es tagad nezinu, kur man šitā godraksts ir, bet tā bija latviešu valodā. Un jā, 25 gadu pagājuši. Nezinu. Nav, platīna medaļas nav. Man bija arī tāda vīzija, ka es 25 gadu nostrādāšu un iešu tā kā prom no festivāla, varbūt man būs savs bizness. Bet te jau ir 26. gads un nekāds savs bizness nav. Pats viņš virsū nenāk, ir daudz dažādas arī idejas un ir bijis arī kaut kādi mēģinājumi, protams, kas nav pretrunā ar festivālu. Un nezinu, bet tas bija tāds vairāk tā kā romantisks stāsts, lai uzņemtu kino. Ja, ka es tā kā 25 gadu nostrādājis un tā kā, kamēr vēl tur esi tāds mundrs un nezinu, tu tā kā cildeni aiziet, es paveicu kaut kādu posmu, bet realitātē ir tā, ka man ir forši partneri un forši klienti un man patīk patiesībā katru dienu darbā man viņi patīk ar to daudzveidību. Kad sāki festivālā, noteikti pat neiedomājies, ka tev būs 25 gadi. Vispār neiedomājos par to. Bija jau sākumā, man pat bija tāds mūsu tā brīža vadītājs, bija Mārtiņ tāds diezgan tāds neagresīvs, tāds strūps un tāds arī diktators. Un man pat bija doma iet prom tajā laikā. Un tagad es pazvanīju, tagad man bija tie 25, es dažiem tiem cilvēkiem pazvanīju, kas bija sākumā. Tāpat Kasparam, viņš vairs nav festivālā, bet Egonam Garklām pazvanīju, Irēnai Abukai pazvanīju. Viņi saka, tu man pacēli garu stāvokli. Es saku, man ir 25 gadi te, un tu biji viena no tām cilvēkiem, ar ko, viņi bija dīlerī. Arko grupā dīlerī, un es arī zvanīju viņiem, mācījos no viņas kaut ko. Viņi bija kaut kas tāds tehnologs. Viņi saka, atceries, es tev vienreiz pierunāju neiet prom. Jo man bija tā doma iet prom, daļā vadītāja. Tas vadītājs pagāja kaut kāds laiks, mums tur viss noanketēja, un viņu tā kā, viņa vietā ielika citu vadītāju. Bet viņam arī jābūt pateicīgiem viņam par to, ko viņš izdarīja, jo ar salīdzinoši maziem resursiem viņš tās pārstāvniecības te atvēra. Gan festo, gan festulu. Un kāds cits varbūt viņas būtu atvērs vieglāk ar drusku lielākiem resursiem un mazākiem varbūt to stresu un kaut kādu darbiniekiem. Bet mēs jau nezinājām, kā var tā laikā, kā ir jāstrādā un kā bija darbs un tāds bija un strādājām. Kārli, nav noslēpums, ka tu esi mums ar akadēmisku izglītību kokapstrādē. Bakalaurs man ir un inženieris, kā tehniskais inženieris. Kokapstrādē. Jā. Meža fakultāte, kokapstrādes katedra ir pabeigta. 25 gadi tu esi braukājis pie meistariem, kas lieto festivāla instrumentus. Tu principā, tā varētu teikt, zini Latvijas kokapstrādes virtuvi kā savu kabatu. Tu esi redzējis gan uzņēmumiem un meistariem pacēlumus, gan kritumus. Tu esi redzējis kaut kādas pieļautās kļūdas, kas ir kaut kādas, kuras jau var sagrupēt kaut kādās grupās, veikt kaut kādu sistemātiskumu uzskaiti. Tieši tas pats attiecās arī uz kaut kādiem veiksmes momentiem. Pienāk taču katra cilvēka mūžā, tā kā otrā pusītē mūža, ja, kaut kāds tāda doma galvā, ka tās zināšanas ir milzīgi akumulētas, viņas ir daudz, dažādās, teiksim, ne tikai par instrumentiem, bet arī ar to pašu kokapstrādes tehnoloģiju, kā viņa ir pamainījusies un tā.
Vai tev nav iezagusies doma galvā, ka tu varētu šo te savu milzīgo bagāžu, savu milzīgo skolu nodot tā kā tālāk jauniem censoņiem vai, piemēram, radīt viņiem pārliecību, ka būt kokapstrādes meistars, tas patiesībā nav kaut kas pēdējais. Nu, tā kā, bija tāda pieņēmuma, kad iet mācīties tur par kokapstrādi tie, kuri netiek tālāk, kuri netiek par juristiem. Pieņemsim, ja? Tas ir tāds pēdējais bastions, kurā tu vari ieķerties, lai vismaz kaut kas būtu. Bet patiesībā jau tā nav. Meistars tas tomēr ir jau arī gan atbildība, gan zināšanas, gan arī spēja komunicēt un arī veidot pašam savu biznesu. Vai tev nav bijusi doma šo informāciju dalīties un nodot tālāk? Paldies, Mārtiņ, par saslavēšanu un par akadēmisko izglītību. Akadēmiskā izglītība, kā tu viņa arī teici, es diezgan bieži ikdienā darbojoties ar klientiem, īpaši vēl, kad bija tas pagājušais gads, bija jubilejas gads. Es daudz atcerējos arī skolu, profesoru Tuheru, kaut kādas viņa mācības, kuras nes vēl līdz šim brīdim. Un, protams, par to tehnoloģiju, par instrumentiem es jau dalos ar klientiem tajās zināšanās tieši tehnoloģiskās un tieši par pašu instrumentu piesaistot pie kokapstrādes. Es jau dalos ikdienā. Ja kāds pie manis nāk un jautā kaut ko, vai to var izdarīt ar to, vai es uzbāžos kādam ar savu vizīti, saka, vai draudziņ, tur paskatāmies. Tad es dalos tieši ar tām tehniskajām un tehnoloģiskajām lietām. Viņas, Mārtiņ, vēl joprojām pietrūkst ļoti. Bet pagājušajā gadā pie tā jubilejas gada es bieži par to Tuheru teikto kokapstrādes mūsu vienu no pamata guru, pamata cilvēks. Viņš bija igaunis, viņš bija par latviešu valodas tīrību, un viņš bija par tehnoloģiju. Un viņš par to 1% par tiem griezēju instrumentiem teica. Viņš saka, jaunie tehnoloģi, jūs nelauzat galvu. Jūs cehā uz starpoperāciju transportu varat vinēt 4 vai 7%. Un arī meistariem palīdzēt, tas būtu tāds tā kā coachings, palīdzēt atrast tieši tās neefektīvākās vietas un pamainot 2-3 savus neefektīvos paradumus, viņus atmetot, paigi mainās tā visa lieta. Patīkami dzirdēt, kad Kārlis ir nobriedis dalīties ar savu pieredzi un zināšanām arī ar citiem meistariem, ne tikai jaunajiem meistariem, arī, padzīvojušajiem, kas varbūt ir iestrēguši kaut kādā savā ikdienā. Bet turpinās 26. gads Kārlim Festool uzņēmumā. Kārlis vēl joprojām ir šeit pat uz vietas, Deglava ielā 66. Kārlis ir šeit uz vietas, ir gatavs atbildēt uz jūsu jautājumiem par Festoolu. Telefona numurs ir pieejams Festool mājaslapā. Ja ir jautājumi par kādu instrumentu vai tie, kas nezina, Kārļa office ir atvērts jebkuram. Ja jums interesē kāds no instrumentiem darbībā, jums ir iespēja sarunāt ar Kārli tikšanos, atbraukt pie viņa šeit uz Festool biroju. Kārlis jums šo instrumentu parādīs darbībā, izstāstīs arī sīkas detaļas par viņu, kas viennozīmīgi palīdz jums izšķirties par labu vai ne par labu kādam no Festool instrumentiem. Ko, Kārli, bija forša saruna. Es ceru, ka sekotājiem arī šis formāts ir gan interesants. Un, ja jums tas patika, tad rakstiet komentārā, tad zināšu, ka turpmāk uztaisīt vēl līdzīgus video, piesaistot interesantus cilvēkus no nozares vai vispār interesantus cilvēkus biznesā. Tā kā paldies, ka skatījāties, liekat laiku šim video, parakstaties uz kanālu un uz tikšanos nākamajos video. Čau! Nē, nav čau. Paldies tev, Mārtiņ, par to ceļojumu arī. Zini kā, tas bija tā kā gan stāstījums, gan man ļoti patīkams atmiņas. Un tu jau sen to gribēji un tā kā piedāvāji man. Es, protams, piekritu ar prieku, bet tās sajūtas tagad, pēc tā, ka mēs to materiālu uzņēmām, ļoti patīkami. Tādas patīkamas saldas atmiņas, tas tā kā būtu kaut ko piedzīvējis klāt vēl forši. Paldies tev tiešām. Emocionāli tiešām aizkustinošas sajūtas. Forši. Paldies, Māsī. Labi, draugi. Liekat tos laikus un tiekamies nākamajās video.